Ak, Dievs, pakaļdzīšanās! Šajā grāmatā, ko sauc par Dievu vārdu Bībeli, ir vairākās vietās rakstīts: dzenieties pēc mīlestības, 1. korintiešiem 14.1, Matejs 6.3, dzenieties pēc Dieva valstības, ebrejiem, dzenieties pēc miera ar visiem, ne? Visu laiku dzīšanās tāds vārds, bet pastoties dažādos tulkojumos, viņam ir dažādi nozīmi, bet man aizķēra tā doma dzīties. Ko tas nozīmē? Ko nozīmē pakaļdzīšanās? Kā tas izpaužās? Un viens unkulīts vārdā Salamans, viņš nodevās dzīves meklējumiem, dzīves jēgas tādiem meklējumiem. Salma mācītāji varam lasīt 2.11. Viņš visam saules, viņš nodevās kādām lietām, iedziļinājās, saprata, testēja, mēģināja. Un viņš saka, viss tas ir niecība un vēja ķeršana. Un tā viņš tur saka, es vērsu savu uzmanību uz lietām, un tā viņš tur čeko līdzi visādām lietām. Man tas rītīgi lika domāt, kad, ko nozīmē dzīties, kas tas ir par stāvokli, kā tas izpaužās, zin kā, un pirmkārt jau vērst uzmanību, ķerties, un es saka, ķeros, tvaros, vērst uzmanību, jā, likt kā prioritāti modrības stāvoklis. Zinies, policija dzenās pakaļ kādam, vai tas zaglis, kas mūk, vai policists, abi ir nenormāli intensīvā stāvoklī, tādā spraigā stāvoklī, koncentrācijas līmenis ir ļoti augsts, skaidrs, darbības jābūt skaidrai prioritātei, visādi resursu meklējumiem, lai sasniegtu vai apturētu viņu, vai otrā pusē atkal, lai aizmuktu, nekad visu laiku ir tāds ļoti saspīlēts stāvoklis. Un ko es satveru caur šo, kad cevišķi to man jau ilgstoši enteus gadus, ka dzenieties pēc Dieva valstības vispirmām kārtām. Dzenieties nebija pasties, sakoncentrē visus savus resursus, savu biomasu, savu redzi, savu fizisko, savu garīgo, savu mentālo, savu visu veidā varēšanu, darīšanu uz debesu valstību. Uz debesu valstību. Un tas fokus ir atvēlēts tikai vienai lietai. Nav multitasking, focusing option. Just latviski no sērijas. Tu nevari sākt šķielēt, braukt ar mašīnu un skatīties otrā joslā uz otru pusi un skatīties priekš. Nav tāds variants. Te ir paredzēts viena doma, viena fiška, viena kastīte, kā senebrejiem un ebrejiem, kam bija likta kastīte te priekšā. Un tur zinātne nosaka, ka te ir tā galvenā doma, tas korteksā, laikam, tur, ja kādam interesi noteikti atrastu un iedziļinātos, bet ka te ir tikai viens fokus, viena vietiņa, viena centrālā doma. Un kā tas praktiski notiek? Ne? Kā mēs varam dzīties, liekas utopiski, ko tu man tagad nestrādāt, ko tu man tagad nedarīt neko, ko tu vārds sagaidi no maniem vairs dara. Un šeit mēs ļoti vienkārši par finansēm, par naudu varam paskatīties, ne? Kas ir tas pat par naudu kā tāda jau nav problēma. Problēma ir naudas mīlestība. Dzīšanās, tas fokus rāda tavu mīlestības avotu. Un kā tas izpaužās praktiski? No malas liekas vienādi. Divus eģīšus paņemsim. Viens eģītis, kas dzīvo ar fokusu kalpot mamonam, un viens eģītis kalpot Dievam. Viens eģītis, visu viņa resursus, konceptus, visu, ko viņš dara, ir tikai sakoncentrēts, lai pelnītu naudu, neatkarīgi no maksas, no cik tas paprasīs no viņa, kādas ir viņa atbildības, viņa galvenais mērķis ir tikt un kļūt bagātam. Kāpēc? Es pateikšu, kāpēc? Tāpēc, kad viņš domā, ka tad, kad kļūs bagāts, viņš būs drošībā. Tad, kad būs pietiekami daudz naudas, tad tu varēsi atlaist uz pilnu krūti lietas. Tad tu varēsi
dot brīvību savai lepnībai, jo tu taču vari atļauties, tu taču to esi pelnījis. Visi šie koncepti, ne? Tev liekas, ka tad tu varēsi braukt un ceļot un redzēt pasauli un vēl visādas lietas, ne? Un tas ir ļoti maldīgi. Tas ir ļoti sekli, tas ir ļoti tukšīgi. Un šeit ir svarīgi satvert, ka tas nedos to dievu vietu piepildīt. Jā, tas uz kādu laiki, tā kā jauns lietiņas, jauns telefons, uz kādu laiki ir sajūsma un prieks, un pēc tam ir tukšība, vēja ķeršana ieslēdzās. Un tad pastamies uz otrai džīti, kas šķietam arī ļoti daudz domā, kā pelnīt naudu, kā parūpēties, kā izveidot varbūt kādu uzņēmējdarbību vai kā būt par vērtību cilvēkam. Tā. Bet tur tā atšķirība ir, ka tās finanses, pirmkārt tas edžītis saprot, ka viņam ir jābūt spainītim dibentiņam. Tev ir jāzina, cik tev vajag. Cik tad ir tas, lai tu teiktu, man ir pietiekami. Ko nozīmē priekš manīm pieticība? Braukt ar Porsche man ir pieticība, vai braukt ar Opeli vai Mondeo, vai es nezinu, ar kaut kādu vienkāršu mašinu, bet uzticām mašinu. Kas ir pietiekami? Kas ir tā pieticības mēraukla? Vai tu nodefinēsi, cik tev vajag pārtikai, lai tu justos ne tā, ka tur uz roltoniem jādzīvo, bet lai tiešām tu var kaut sviestu arī atļauties šādi nopirkt vai kaut kādas lietas, kas tev ir svarīgas un kritiskas, pēc tavas saprašanas. Kaut vai luksus variantā, ja mēs paņemam, ne? Bet kas tas ir? Tas varētu būt nemainīgi. Un tas uzreiz maina to visu. Jo tad tu liec augstāk attiecības. Tad tu vari panest pārestības. Tad tu vari norakstīt projektus. Tad tev nav visām varītēm 2 gadu projekts jāmēģina realizēt izsist cauri. Jo garšos kubināt uz citām lietām, citām darīšanām vai saprašanām. Tad tas viss mainās. Tad arī tā motivācija un jauda. Tad tu saproti, ka tu esi misija. Jau tava darīšana ir jābūt misija. Nevar trūlī mēģināt pelnīt naudu. Tev ir jāsaskat tani jēga, tani koncepts. Kā es pienesu vērtību cilvēkiem? Kā es Dievu tur pagodu? Kā es varu būt par svētību un ar to sludināt? Kā es varu, arī atskaņot Dievu vārdu? Jo citreiz ar kādiem projektiem un šodienas realitātē tev neļauj runāt par Dievu. Un tad es arī, kad neņemt varbūt dalību tādos projektos. Vai, ja ne, tā kā sportā mēs redzējām, ja neļauj runāt, tad rādā ar zīmēm, ne? Bet to izpauž. Tā kā dzīsimies pakaļ Dievam, bet dzīsimies ar to dedzību, ar tādu, lai tas nav redzams ārēji, lai tas nav redzams, bet tavā sirdī, ka tu reāli, ka tā kā kaut sulīgs šašlīgs, ja tu dabū kaut kādu garīgu labumu, satvert, ko tu vari likt lietā. Vai gara pavadīts laiks ar garu, un viņš tev tur preparē, un dvēseles apkārto, vai parāda un dod saprašanu. Dzīsimies tā pakaļ Dievam, ka tas tā deg mūsos. Un ka tas nav tikai patērējams kādā svētdienā, bet ka tas ikdienas atjaunojas, ikdienas lietoja to, ikdienas attiecības, Tēvs grib attiecības. Jo zem saules jau nav nekas jēdzīgāks īstenībā par attiecību. Jo no turienes ir gan garšīgās lietas, gan absolūti pretīgās. Un citreiz tā robeža ir tik smalka, ka es tev mīlu, zaķīt, un tad atkal, es tev ielēstu, ne? Bet ar Dievu es zinu, ka tas viss ir, kad viss tas ir ok, tikai turamies pie viņa. Mēs dosim viņam norēķi. Tā kā šalom!